Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām jaunajā derībā, apustuļa Jēkaba vēstulē, 3. Nodaļā, no 1. Līdz 12. Pantam. Mani brāļi, nekļūstiet daudzi par skolotājiem, jo jūs zināt, ka mēs, skolotāji, tiksim stingrāk tiesāti. Mēs visi bieži klūpam. Vīrs, kas neklūp vārdos, ir pilnīgs, spējīgs iegrožot arī visu miesu. Bet ja mēs zirgam laužņus liekam mutē, lai tas mūs klausītu, tad arī visu zirgu vedam sev līdzi. Redzi arī lielie kuģi, kurus dzen stipri vēji, ar niecīgu stūri tiek virzīti, kurp viens stūrmanis to grib. Tāpat arī mēle ir mazs loceklis, bet varen dižojas. Redzi, tik maza uguns tik lielu mežu aizdedzina. Arī mēle ir uguns, kā nelietības pasaule tā ielikt starp mūsu locekļiem. Tā apgāna visu mūsu ķermeni un ierauj liesmās visu dzīves gaitu, pati būdama elles aizdedzināta. Visa zvēru un putnu rāpoļu un jūrā mītošo dzīvnieku daba pakļaujas un ir pakļauta cilvēka dabai. Bet neviens cilvēks nevar pakļaut dumpīgo ļaunumu mēli, kas pilna nāvējošas sindas. Ar mēli mēs slavējam kungu un tēvu, un ar mēli mēs lādam cilvēkus, kas pēc Dieva līdzības radīti. No tās pašas mutes iziet svētīšana un lāsti. Mani brāļi, tam tā nav jābūt. Vai tad no viena un tā paša avota klintī izplūst salts un rūgts ūdens reizē? Vai tad var, mani brāļi, vīģes koks dot olīvas un vīna koks vīģes? Tāpat arī sāļš avots nevar dot saldu ūdeni. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vārdi skolotājs un mācītājs latviešu valodā jau sen ir kļuvuši par noteiktu profesiju apzīmējumiem. Un ir atrodami attiecīgi profesiju klasifikatorā. Saskaņā ar Labklājības ministrijas mājaslapā atrodamo informāciju, profesiju klasifikators ir sistematizēts profesiju, arodu, amatu un specialitāšu saraksts, kas veidots, lai nodrošinātu starptautiskai praksei atbilstošu darba spēku uzskaiti un salīdzināšanu. Tajā aprakstītas galvenās prasības, kuras ir jāzina un jāprot ikvienam cilvēkam, uzsākot darbu attiecīgajā profesijā. Tad lūk, atbilstoši profesiju klasifikātoru kodam 2636, mācītājs ir reliģisko lietu vecākais speciālists. Nu, un mēs varam iedomāties, ka attiecīgi, lai cilvēks varētu kļūt par reliģisko lietu vecāko speciālistu, viņam ir jāapgūst noteikta veida izglītība, jāatbilst noteiktām prasībām, kā arī praksē jāapgūst noteikta veida rituāli un izturēšanās. Jo, kā zinām, pastāv gan rakstīt, gan nerakstīt likumi, kā attiecīgā profesija būtu īstenojama. Es to visu saku tādēļ, ka tad, kad Jēkaba vēstulē mēs lasām šo brīdinājumu, brāļi, nekļūstiet daudz par skolotājiem, jeb iepriekšējā tulkojumā mācītājiem. Nu, pavisam noteikti Jēkabs ar to nedomā šīs profesijas, kādas mēs tās pazīstam šodien un ko par tām domājam šodien. Tas, par ko ir runa šajā vēstulē, nu, iespējams, tas tuvākais ekvivalents būtu tāds vārdu salikums kā garīgais skolotājs, jeb daudziem zināmais no austrumu reliģijām aizgūtais svešvārds
guru, kas gan tulkojumā no sanskrita nozīmē arī vienkārši skolotājs. Taču, lai kādu vārdu mēs lietotu, tas, par ko Jēkabs šeit runā, viņš runā par cilvēku ar patiesi garīgu autoritāti, kurā ne tikai klausās, ne tikai piedalās viņa vadītos rituālos un pasākumos, bet viņš runā šeit par cilvēku, kuram pārējie vēlas līdzināties, kuru pārējie atdarina. Tas ir cilvēks ar tādu autoritāti, ka citi viņam seko. Un ne tikai Twitterī vai Facebookā, bet labprāt pulcējas ap viņu, lai fiziski varētu būt šī cilvēka tūmā. Jā, skolotājs, bet tā kā mazliet ar lielo burtu skolotājs. Nu, lūk, izdarījuši šo svarīgo nošķīrumu starp profesiju klasifikatorā atrodamo amatu un šo garīgo aicinājumu, par kur runā Jēkaba vēstule, mēs tad uzreiz arī saprotam, ka ne katrs skolotājs ar mazo burtu kļūst par skolotāju ar lielo burtu. Un arī ne katrs mācītājs kļūst par skolotāju ar lielo burtu. Taču vienlaiks mums ir jāatzīst, ka gan skolotāja, gan mācītāja profesijas pirmsākumi ir meklējami aicinājumā būt par garīgo skolotāju. Lai gan, protams, šīs abas profesijas nav vienīgās. Patiesībā ikviena autoritatīva pozīcija, kurā cilvēkam ir dota vara, kurā viņam ir pakļauti citi, ikviena šāda autoritatīva pozīcija ir ar milzu potenciālu reāli ietekmēt citu cilvēku dzīves. Kas ir šīs pozīcijas? Ļoti vienkārši. Daudzi no mums mēs esam, piemēram, vecāki saviem bērniem. Tā ir milzu autoritatīva pozīcija. Kādi no mums ir dažāda līmeņa vadītāji biznesa organizācijās, valsts ietādēs? Kādi varbūt ir apveltīti ar naudas resursiem un ietekmi politikā? Jo lielāka vara, jo lielāka atbildība. Jo lielāka ietekme uz citu cilvēku dzīvēm, jo kritiskāk ir jāizvērtē varas pozīcijā esošais cilvēks. Un vispirms, kā norāda Jēkabs, tā ir jābūt pašanalīzei. Jūs zināt, ka mēs skolotāji tiksim stingrāk tiesāti. Mēs visi bieži klūpam. Ko tas nozīmē? Ka skolotāji parasti piedzīvo stingrāku tiesu nekā pārējie. Kā daudz iespējams zina un atceras vārds tiesa, jaunās derības valodā vienlaicīgi nozīmē krīze. Garīgais skolotājs ir cilvēks, kurš ir piedzīvojis krīzi, kurš ir izgājis tai cauri un ir atradis ceļu tālāk. Tikai šāds cilvēks var pretendēt uz to, ka viņš kļūst par skolotāju. Un salīdzinājumā ar citiem viņš ir garīgā ceļa, garīgās pieredzes celmlauzis. Viņš ir gājis cauri vairākām un iespējams smagākām krīzēm nekā tie, kas ap viņu pulcējas. Viņš ir pieredzējis vairāk sāpju un izmisumu nekā tie, kas viņam seko. Un tieši tādēļ jau pārējie grib būt viņa tūmā, jo intuitīvi jūt, ka ir sastapušies ar cilvēku, kurš zina, un ir pieredzējis to, kas viņiem pārējiem vēl ir priekšā.
un kurš par spīti visam tam, kas ir noticis, šķiet, tomēr ir izdzīvojis. Un ne tikai izdzīvojis, bet dzīvo pilnvērtīgu prieka un pateicības pilnu dzīvi. Tikai šāds cilvēks var tapt un veidoties par garīgo skolotāju. Un tikai šādā nozīmē Jēkabs saka, ka mēs, skolotāji, tiekam stingrāk tiesāti. Mums jāiet cauri grūtākām krīzēm. Šādu grūtām dzīves pieredzēm cauri izgājušu, bet nesalaustu cilvēku, mums apkārt varētu būt diezgan daudz. Vairāk nekā mēs varbūt to domājam. Tikai nebūt, protams, nebūt visi viņi ir kļuvuši par formālām autoritātēm. Nebūt visi ir kļuvuši atpazīstami sabiedrībā. Dažkārt šie cilvēki ir kļuvuši par garīgiem skolotājiem ļoti šauram cilvēku lokam. Saviem tuviniekiem, saviem draugiem, saviem kolēģiem, ar kuriem ir dienā kopā. Izgājuši cauri zaudējumiem, sāpēm un ciešanām, šie cilvēki zina, kā jūtas tie, ar kuriem notiek līdzīgas lietas, un zina, kā attiekties, kā runāt, kā iedrošināt tos, kuri šobrīd piedzīvo ko līdzīgu. Tā varbūt ir sieviete, kas piedzīvojusi ļaundabīgu audzēju, bet ir cīnījusies un ir uzvarējusi. Tie varbūt vecāki, kuri ir zaudējuši savu bērnu, bet viņu sēras viņas ir padarījušas par vēl līdzjūtīgākiem un gaišākiem cilvēkiem. Tie varbūt cilvēki, kuri izgājuši cauri apcietinājumiem, spīdzināšanām un deportācijām, taču viņos joprojām ir miera un izlīdzinātāja gars. Tie varbūt ļoti dažādi cilvēki mums pavisam ikdienā, blakus un līdzās. Garīgie skolotāji. Daudziem ir zināms teiciens par to, ka tu vari aizvest citus tikai tik tālu, cik tālu esi bijis tu pats. Ja ejot cauri dzīves grūtībām un krīzēm, cilvēks ir iestrēdzis savās sāpēs, savā aizvainojumā, viņš nebūs labākais ceļa rādītājs pārējiem. Viņš varbūt varēs precīzi uzstādīt diagnozi. Viņš varēs detalizēt aprakstīt ceļu, kas ved pretī krīzei. Taču, ja pats nebūs ticis no tās laukā, tad nezinās, kā izstāstīt ceļu tālāk. Visticamāk, viņa ciešanas nebūs piedzīvojušas iekšēji garīgu transformāciju. Un tādējādi, neieguvis mieru un izlīgumu pats savā dvēselē, šis cilvēks turpinās ciest un ļoti iespējams sāpinās arī citus. Un arī šādu cilvēku mums apkārt ir nemazums. Savulaik ievainoti un vīlušies, viņi turpina dzīvot sarūktinājumu un īgnu pilni, lamādam un gānīdam visu pasauli. Un nereti tieši šādi cilvēki gan labprāt mēģina kļūt par formālām autoritātēm. Jo acīm redzami tās iekšējās sāpes un naids ir tik liels, ka ir vajadzīgi daudzi padotie, pār kuriem izgāst savu žulti. Liela vara nozīmē lielu atbildību, jo cilvēkam piemīt ļoti lielas spējas, vai nu izveidot kaut ko labu un vērtīgu, vai arī visu satriekt un sagraut. Un tādēļ pašanalīzei un paškritikai ir jāatvēl pietiekam daudz vietas, jo mēs visi bieži klūpam. Un kā tādu piemēru cilvēka divējādai dabai, cilvēka dabas pretrunīgumam, Jēkabs min mēli,
Vai drīzāk varētu teikt, viņš runā par to, ko un kā mēs ikdienā runājam. Un tas spilgtākais kopsavilkums ir, ar mēli mēs slavējam kungu un tēvu, un ar mēli mēs lādam cilvēkus, kas pēc Dieva līdzības radīti. No tās pašas mutes iziet svētīšana un lāsts. Un, protams, pie vainas jau nav mēli kā ķermeņa daļa. Mēli ir tikai tas tehniskais, darbarīgs, ar kuru skaļi izpaužam to, kas notiek mūsu prātā un mūsu dvēselē. Īstenībā cilvēka īstais ietekmes instruments ir viņa paša personība. Viņa paša personība, kuras dziļāko būtību agri vai vēlu, jā, nu tad padara redzama mūsu sacītie vārdi vai rīcība. Bet vispirms jau tā mūsu daba liek par sevi manīt mūsu domās. Un tādēļ, ja mēs gribētu ķerties pie savas personības uzlabošanas, tai būtu jāsākās ar pašu refleksiju, ar savu domu, ar savu izjūtu pamanīšanu, ar savas motivācijas noskaidrošanu. Dažkārt tas nemaz nav tik viegli. Tas ir patiesībā tik grūti, ka ir nepieciešama paša Dieva palīdzība. Bet grūti tas ir tā iemesla dēļ, ka cilvēka sirdsapziņa var izrādīties par vāju un par nespēcīgu, uzrādīt problēmu. Cilvēka iekšējā aizsardzības jeb sevis mānīšanas mehānismi, var izrādīties pārāk spēcīgi, lai uzrādītu problēmu. Cilvēka sirds var izrādīties tik nocietināta, ka viņš pat nesaredz nepieciešamību sevi apšaubīt un ieklausīties savā sirdsapziņā. Tādās reizēs tikai Dieva žēlstība spēja mainīt notikumu gaitu. Tikai Dieva žēlastība spēja mainīt šī cilvēka dzīvi. Un tieši šādu cerību un paļāvību pauž arī 139. Psalma autors, kad viņš saka, pārbaudi mani, ak Dievs, un izzini manu sirdi. Izmeklē mani un izdibini skaidri manas domas. Un lūko, vai es neesmu uz ļauna ceļa, tad vadi mani pa mūžības ceļu. Un mēs dzirdam, ka šeit runā cilvēks, kurš sevi ir iepazinis tik pietiekami labi, lai zinātu, ka viens pats ar dzīvi galā netiks. Pāri par visu mēs dzīvojam no Dieva žēlastības. To šī psalma autors apzinās ļoti labi. Taču tā droši vien nedomā tie daudzie mēles kulstītāji, kuriem ir gatavi spriedumi par visu un visiem, kuri zina, ko svētīt, ko nolādēt, kuri pareizie, kuri nepareizie. It kā viņi paši būtu Dievs un varētu ielūkoties katru cilvēku sirdī. Bet ir tieši pretēji. Mēs bieži vien neizprotam paši sevi, savas domas, savu rīcību, savu motivāciju. Kur nu vēl, lai spriestu un vērtētu citus? Kaut kur internetā izlasīts pamudinājums man likās īsti vietā. Tajā bija teikts, esi laipns, jo katrs cilvēks, kuru tu satiec, izcīna kādu cīņu, par kuru tu neko nezini. Taču, diemžēl, reālajā dzīvē šķiet notiek tā, kā kādā citā atziņā, turpat kaut kur sociālajos tīklos lasīju.
Un proti, ja redzu, ka cilvēks ir satraucies vai apbēdināts, cenšos viņam palīdzēt kārtīgi uz viņu sabļaujot. To esmu iemācījies no saviem vecākiem. Tādiem žēl mēdz būt taisnība. No mazām bērnu dienām mēs raugāmies un kopējam savas dzīves autoritātes, vecākus, audzinātājus, skolotājus, mācītājus. Un dažkārt iemācāmies, ka visu savu iekšējo nesakārtotību, stresu, nedrošību, nogurumu, bailes un tam līdzīgi, taču ir vieglāk izgāzt pār citiem, turklāt allaž atrodot arī piemērotu argumentāciju. Savādi, bet jau minētā 139. psalma autors, kurš taču vienā brīdī sacīja tik sirsnīgu lūkšanu pēc apskaidrota prāta, viņš pamanās tajā pašā psalmā izteikt arī šādu lūgumu. Kaut tu bez Dievis nokautu, ak Dievs, vai lai es neienīstu tos, kas tevi, kungs, ienīst, un nenovēršos ar riebumu no tiem, kas pret tevi ceļas? Viņš it kā jautā, taču nesagaidījis atbildi no Dieva, pats pasteidzas raksturot savu nostāju. Nīstin viņus nīstu, līdz galam viņi ir mani ienaidnieki. Jā, no tās pašas mutes iziet svētīšana un lāsti. Mani brāļi, tam tā nav jābūt, raksta Jēkabs. Raksta cilvēks, kurš pazina Kristu. Cilvēks, kurš iepazinis Kristu, tagad zina, ka patiesa skolotājs ir tas, kurš izgājis cauri dzīves grūtībām un ciešanām, ir izvēlējies šīs ciešanas paturēt pats sevī, ir izvēlējies šīs ciešanas pārvērst par žēlsirdības un līdzcietības avotu. Un, protams, tas nekādi nenotiek mūsu pašu spēkā. Tam ir nepieciešama Dieva klātbūtne un palīdzība. Taču, lai kādu profesiju mēs savā dzīvē izvēlētos, ikvienam no mums ir dot iespēju kļūt par skolotāju. Un laikam jau vispirms pašiem sev būt laipnam, un žēlsirdīgam mācīties mīlēt vispirms pašam sevi. Āmen.